Sveicināti! Šoreiz vairāk par to, vai ir nepieciešams investēt līdzekļus silto grīdu automatizācijas sistēmā. Šāds jautājums bieži vien rodās cilvēkiem, kas gan izbūvē savu māju, gan jau ir dzīvo savā ēkā, kur ir uzstādīta silto grīdu sistēma. Kā notiek regulācija telpās, kur nav uzstādīta šī automatizācijas sistēma? Regulācija notiek ar plūsmas mērītājiem, ieregulējot plūsmu, šeit katrai cilpai atsevišķi. Ko tas nozīmē? Lai ieregulētu plūsmu, mums ir vajadzīga precīza padeves temperatūra, ko nodrošina apkurs katls. Tas nozīmē, ir jāveic korekcija atkarībā no tā, kāda ir ārgaisa temperatūra, tā ir viena lieta. Kā arī mums ir jāieregulē plūsma atkarībā no tā, kāda ir siltuma zudumi, grīdas segums, laminātas, paklājas, varbūt kāds savādāks grīdas segums, kā arī no tā, kāda ir gaisa temperatūra. To mēs varam izdarīt aprēķinot datorprogrammās, attiecīgi izrēķinot katrai plūsmai, cik tad ir jābūt. Vai nu tas ir 1 litrs, vai tie ir 2, vai varbūt 4 litri. Realitātē šādu veidu aprēķinus veic manā praksē ļoti maz cilvēku, montāžnieki, uzstādītāji. Šī regulācija ir diezgan neprecīza, līdz ar to nereti mēs nonākam pie situācijas. Telpas ir pārāk siltas, pārāk vēsas, nav mūsu komforts. Nevaram mēs uzstādīt savu veidu kruīzes kontroli, klimata kontroli, uzstādām temperatūru un tā tas strādā. Ja mēs gribam, lai mums ir šī veida kruīzes kontroli, klimata kontroli, uzstādām automatizācijas sistēmu, kas attiecīgi regulē plūsmas ar izpildu mehānismiem. Ir mums telpās telpas regulātori, ar kuriem mēs uzstādām temperatūru, attiecīgi notiek komunikācija ar šo bloku un izpildu mehānismu noslēdz vai attaisa siltā ūdens plūsmu uz konkrēto telpu. Upanor sistēmai mēs esam gājuši vēl tālāk, mums ir tā saucamā autobalansēšanas funkcija. Ko tas nozīmē? Kā piemēru var minēt, iedomāsimies saulainu ziemas dienu, telpa uzsilst varbūt arī līdz 24 grādiem, saulīte lēnām noriet, telpas temperatūra pazeminās. Standarta gadījumā šī telpas temperatūra, jeb šo regulātors, ieslēgsies tikai tad, kad būs sasniegta šī minimālā telpas temperatūra, piemēram 21 grāds. Ņemot vērā siltuma inerci, telpas inerci, ieslēgšanās laiku, telpas temperatūra vēl kādu laiku pazemināsies, līdz atkal tiks uzsildīts šis grīdas pīrāgs un atkal mums ieplūdīs siltums telpā. Kas notiek ar autobalansēšanas sistēmu? Tā pati situācija, silta ziemas dienu, telpas temperatūra nokrīt un automātikas sistēma jau laicīgi redz, ka telpas temperatūra pazeminās, attiecīgi atverot izpildu mehānismus jau vaļā un nodrošinot to, lai mums šī telpas temperatūra tiktu uzturēta ļoti precīzi. Tādējādi mēs nodrošinām precīzu telpas temperatūras regulāciju, komforts, temperatūra nestaigā mums augšā lejā un energoefektivitāte. Katrs pārsildītais grāds mums realitātē ir apmēram ir kaut kur 6% enerģijas ekonomijas, ko mēs varam ietaupīt to naudiņu, izmantot kādiem saviem labākiem mērķiem nekā samaksāt par kurināmu. Šī mūsdienīgā apkurs sistēma kļūst arvien populārāka arī Latvijā, jo tā samazina izmaksas un palielina komfortu.